Re, viss ēters ir te! Šī Latvijas kara vēsturē ir īpaša diena, jo pirms 141 gada dzimis izcilais karavadonis Oskars Kalpaks. Aizdedzot sveces pie viņa pieminekļa Rīgā, tika pieminēta frontes līnija Ukrainā, kas sargā arī mūsu drošību. Tāpēc šodien, tiekoties ar Ukrainas vēstnieku Latvijā, aizsardzības ministre Ināra Mūrniece solīja turpināt visu veidu militāro palīdzību. Plašākā Ikīnce. Cilvēki, kas saltajā rītā liek sveces pie Kalpaka pieminekļa, visi saistīti ar kara vēsturi. Tie ir Latvijas kara muzeja darbinieki, kuri katru gadu piemin izcilā pulkveža dzimšanas dienu. Šodien ir sanākuši visi Latvijas kara muzeja darbinieki, jo mēs tiešām ļoti augstu vērtējam pulkveža Oskara Kalpaka ieguldījumu Latvijas valsts vēsturē, un tieši tāpēc mums arī ir svarīgi pieminēt ne tikai viņa miršanas gada dienu, bet arī viņa dzimšanas dienu. Latvijas pagaidu valdības bruņoto spēku pirmais komandieris arī krita cīņās par Latvijas brīvību. Oskars Kalpaks un viņa pašaizliedzība, drosme un dzimtenes mīlestība viennozīmīgi ir atstājusi ļoti lielu nospiedumu gan Latvijas 20. 30. Gadu vēsturē, gan arī, protams, vēlāk jau 20. Gadsimta 80. Gados atmodas laikā. Un tieši šodien par citu karu tikšanās laikā runāja aizsardzības ministre un Ukrainas vēstnieks Latvijā. Un mēs kopā domājām, kā palīdzēt Ukrainai šodienas karā. Jo fronte Ukrainā tā ir arī Latvijas aizsardzības līnija, un tas mums ir jāpatur prātā. Un kā stiprināt Latvijas aizsardzības spējas, ņemot vērā Ukrainas karā gūto pieredzi? Jau līdz šim Latvija ir spēcīgs Ukrainas sabiedrotais, bet šodienas sarunā ministra solījusi vēl plašāku atbalstu. Tā ir gan karavīru apmācība, kas turpinās, un tā būs ar jaunu intensitāti. Un tāpat mēs domājam arī par militārā ekipējumā un arī par militāro palīdzību, ko Latvija varētu sniegt Ukrainai. Arī apmeklējot Ādažu militāro bāzi, aizsardzības ministra uzsvērusi, ka ģeopolitiskā situācija pieprasa palielināt ieguldījumu militārajā infrastruktūrā. Aiki Incivorža Pitskis, Latvijas televīzija.